Nu jau mēnesi jaunās telpās dzīve rit neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Alūksnes brigādes mediķiem un šoferiem. Iepriekš brigāde uzturējās telpās Alūksnes slimnīcā, taču tur bija kļuvis krietni par šauru. Slimnīca ir liels noslogojums, nebija iespējama telpa paplašināšana. Tad mums tika rasts risinājums un piedāvājums šīs telpas no Alūksnes uzņēmēja SIA Straume AB. Viņa mums izīrē telpas, patreiz tā telpa platība, patreiz ir apmēram kādi 140 kvadrātmetri. Viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ dienestam tika meklētas jaunas telpas, ir fakts, ka slimnīcā visi darbinieki neatradās vienu vietu. Šoferi atradās slimnīcas citā vietā, atsevišķi no ārstu palīgiem. Nu, reizēm kaut kādas tur bija aizķeršanās ar izbraukšanu, un tad tika meklēts kāds risinājums. Ikdienā Alūksnes brigādē divās maiņās strādā 13 ārsta palīgi un 8 šoferi. Dienesta Vidzemes reģionālā centra vadītājs Aksels Roskovs uzsver, jaunās telpas ir liels iegums pašiem darbiniekiem, kuriem pēc atgriešanās no izbraukuma ir iespēja atpūsties ērtās un mājīgās telpās. Savukārt dienesta iegums ir lielāka operativitāte. Šis mūsu reglaments 2 minūšu izbraukšana, tātad varētu teikt, šo laiku reizi nedaudz kliboja, jo slimnes teritorijas vienā malā bija autovadītāji un slimnes tajā pamatēkā bija brigāžu cilvēki. Ja. Pēc vienotā dienesta izveidas 2009. Gadā visi iedzīvotāji zvani nonāk operatīvā vadības centrā Rīgā, kas izsaukumu novirza notikuma brīdī tuvākajai brigādei. Mēs apkalpojam Alūksnes novadu. Bet tā, ka tas visa koordinācija nāk no Rīgas, tad, ja tuvāk aizņemtas brigādes Apis novadā vai Gulbenes, tad tiek arī mūsu brigādes sūtītas vai no Zapi vai Gulbeni, reizēm arī uz Balviem, atkarībā no situācijas. Pēdējo gadu laikā neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta attīstībā ir ieguldīts ļoti daudz, tai skaitā sakārtot arī lielākā daļa telpu, kur uzturas dienesta darbinieki. Vidzemes reģionā šobrīd par remontu vēl jādomā Gulbenē. Arī būtu vajadzīgs remonts, būtu vajadzīgs telpu renovācija, bet telpas pieder nekustamiem īpašumiem, jā, un tā kā mums patreiz arī ir pārunas ar šo iestādi, jo telpas varbūt ir plašas, bet ir vajadzīga renovācija, jo tur tomēr padomu laika ēkas, laika zopsi darīs savu. Kopumā Vidzemes reģionā šobrīd strādā 32 neatliekamās palīdzības brigādes, kas ir izvietotas 23 punktos.